Labrīt visiem! Es ceru, ka mani visi redz un dzird. Ja tas tā ir, tad es gribu visus sveikt mūsu šodienas webinārā. Šodien mēs runāsim par projektu īstenošanu. Un kopā ar mums šodien ir manas kolēģes Līga Upniece un Eta Nikolaeva. Labrīt! Labrīt! Labs rīts! Labrīt! Paldies, meitenes! Es jūs arī ļoti labi dzirdu un redzu. Mēs centīsimies atbildēt uz visiem jūsu jautājumiem šodien, bet sākumā es gribu pateikt pāris tehniskās lietas. Un tās būtu lietas, kas saistītas ar divām sadaļām. Tehniski viena sadaļa ir čats, un mēs ļoti lūdzam jūs izmantot šo sadaļu tikai tehniskajiem jautājumiem, tādiem, ka skaņa jūs nedzirdat vai neredzat prezentāciju. Un otrā sadaļa ir jautājumi un atbildes. Tā ir veltīta mūsu jautājumiem un jūsu jautājumiem, tā kā rakstiet savus jautājumus droši uz šo te sadaļu Q&A's, questions and answers, un mēs mēģināsim uz visiem jautājumiem atbildēt. Ja sanāks tātad pēc katras tēmas, ja būs vairāk laika beigās, tad mēģināsim atbildēt vairāk uz seminārā beigām. Tā, un jūs visi zināt, ka mūsu šodienas šī brīža situācija ir šāda, ka mēs nevaram klātienē šo semināru uztaisīt, tāpēc gribam pirms mēs sākam runāt par ļoti nopietno tēmu, par to projektu ieviešanas burvību. Es gribu palaist tādu nelielu aptauju, lai iepazītos ar jums vairāk. Un jūs redzat savos ekrānos mūsu pirmo aptauju. Atbildiet godīgi, vai jūs šobrīd valkājat pižāmas. Un varianti ir šādi, nē, nekad, jā, 100%, un lietiekši stils augšā un pižamas apakšā, un es to novilku burtiski pirms 5 minūtēm. Iesniedzat savas atbildes. Mūs ir daudz, tā kā vēl redzu, ka 5 cilvēki nav nobalsojuši. Paldies visiem. Tagad jūs redzat rezultātus. Tātad pārsvarā. Neviens, nu labi, neviens. 60%, 66% nekad nevelk pižāmas. Ļoti nopietna auditorija mums šodien ir. Tas priecē, ļoti noskaņoti nopietni. Tad turpināsim par mūsu nopietno tēmu. Tā. Šodien mēs aicinājam piedalīties mūsu semināra visus gribētājus, tāpēc pieregistrējas projektu ieviesēji no Latvijas, kas piedalās mūsu programmā
no vairākiem konkursiem. Jūs zināt visi, ka mums ir bijuši tādi trīs atklāti konkursi un arī bijuši, mums ir arī lieli infrastruktūras projekti. Tāpēc, lai zinātu, kāda mums šodien ir klāta auditorija, es gribu palaist vēl vienu aptauju. Tātad, kurā projektu pieteikumu konkursa ietveros, tika atbalstīts jūsu projekts. Lūdzu nobalsot. Jā. Mēs esam gandrīz 40 cilvēki šeit. Un gribētāju ir daudz. Un rezultāti ir sekojoši. Pārsvarā mums ir 38% pirmā konkursa pārstāvji, un tad trešā konkursa pārstāvji un otrā konkursa pārstāvji. Un daži no jums arī piedalās vairākos konkursos, tas priecē. Tāpēc gribu arī uzsvērt to, ka šīs ir mūsu pirmais seminārs, kurš vairāk ir tāds vispārīgs, un mēs izskatīsim jautājumus, kas saistīti ar projektu ieviešanu kā tādu. Un daudziem no jums pirmā, teiksim, stādie, kad tiek parakstīts dotāciju līgums un tiek sagatavota visa attiecīga dokumentācija, jau ir Jūs izgājat jau šo stādiju cauri, bet tomēr pārējiem tas būs ļoti interesanti. Un es gribu pateikt, ka semināra laikā mēs palaidīsim vairākas aptaujas, un tagad es gribu dot vārdu savai kolēģei Ligai Upaniecei, kas strādā mūsu sekretariātā Viļņā kā projektu vadītāja, un Eta Nikolaeva arī piedalās mūsu webinārā. Viņa ir finansiste, arī strādā Viļņā. Mēs trietā, es Lolita Čepurnē, pārstāvam Latviju šajā programmā, un visas trīs mēs šodien nesam klāt, lai jums palīdzētu, lai jums izstāstītu visu, ko mēs zinām par projektu ieviešanu, un pēc iespējas atbildēt uz visu jautājumiem. Līga, lūdzu. Sveiki! Labrīt visiem! Labrīt, Līga! Es Labrīt. Tevi labi dzirdu. Jā. Vai jūs, vai tu redzi viss kārtībā ar manu prezentāciju? Jā, es redzu arī tavu prezentāciju. Jā, paldies! Paldies! Labrīt visie kolēģi, labrīt visi tie, kurus es pazīstu vairāk vai mazāk, ar kuriem esam jau sadarbojušies. Es ļoti labprāt vēlētos jūs sveikt ar šādiem vārdiem. Prieks jūs redzēt klātienē mūsu seminārā. Diemžēl man ir jārunā no šīta kabineta un jāsarunās ar kameru, ar datoru, kas arī man ir pirmo reizi šāda veida pieredze. Sekretārāts pāriet arī piemērojoties šam laikam uz online webināru un semināru. Un ķeroties klāt pie prezentācijām, tad šodien tiks apskatītas webināra laikā šādas piecas tēmas, sākot no dotācijas līguma parakstīšanas līdz projekta noslēgumam. Šīta online formāta dēļ tēmas tiks apskatītas vispārīgi, katrai tēmai veltot apmēram 10 līdz 15 minūtes, jo mēs vēlamies arī paredzēt laiku arī jūsu jautājumiem, kuri tika uzdoti reģistrējoties šim te semināram, kā arī varbūt radīsies kādi jautājumi, kas pēc konkrētas tēmas.
Nolasīšanas. Tātad sāksim ar dotācijas līgumu, kas ir viens no visilgāk gaidītākajiem posmiem projekta īstenošanas laikā. Dotācijas līgums šeit, tātad sāksim ar tiem soļiem, kas ir ejami līdz dotācijas līguma parakstīšanas brīdim. Pirmā un otrā uzsaukuma projekti, kas šobrīd šo klausās, var atviegloti uzelpot, jo viņa dotācijas līgumi ir noslēgti. Daži projekti vēl nedaudz mazas sastītas ir jāpievelk, lai tiktu pie jūsu dotācijas līguma un projekts varētu sākties. Tātad šeit ir galvenie soļi, kas ir ejami, ko jūs vēlāk arī varēsiet pēcāk izmantot šo te schēmu un plānu. Tātad pirmais ir vēstule no apvienotās uzraudzības komitejas ar lēmumu par to, kā jūsu projektam tiek piešķirts finansējums un jūsu projekts tiek izvirzīts projekta apstiprināšanai. Šajā vēstulē ir vesels nosacījumu saraksts, kurš nākamajā posmā, kas ir šīta projekta aprakstā un projekta budžetā, saskaņošanā, koriģēšanā, atbilstoši šiem te nosacījumiem, kas ir vēstulē. Un šo jau dara projekta vadošais partneris sadarbībā ar apvienoto tehnisko sekretariātu. Es turpmāk vēlos piebilst, ka izmantošu saīsinājumu ATS, lai taupītu laiku, tātad šī laikā notiek cieša sadarbība ar projekta vadītāju un finansistu, lai saskaņotu gala versiju projekta pieteikumam un budžetam. Ja nepieciešama kāda tehniskā dokumentācija, arī ir mainījies kaut kas pa šo laiku no projekta iesniegšanas līdz izvērtēšanai, arī šajā posmā ir jāiesniedz atjaunīta tehniskā dokumentācija tiem projektiem, kuros ir infrastruktūras sadaļa. Projekta apraksts un budžets tiek saskaņots programmas vadošai iestādei. Programmas vadošā iestāde ir Lietuvas iekšlietu ministrija, kuru es turpmāk saukšu par ministriju, turpmāk savā prezentācijā. Un tajā brīdī, kad partneris saņem šo te apstiprinājumu no ministrijas par projekta aprakstu un budžeta saskaņošanu, tad var uzsākt Baltkrievijas procedūru. Baltkrievijas procedūra nozīmē to, ka Baltkrievijas partnerim ir jāreģistrē projekts savās atbilstīgajās ministrijās. Tātad projektā tiek izvēlēts Baltkrievijas partneris, kurš ir atbildīgs par projekta aprakstu un budžeta versijas tulkošanu un iesniegšanu projekta reģistrīšanai ministrijās. Ja projektā ir vairāki Baltkrievijas partneri, tad šo uzdevumu ir jāuztic vienam visatbildīgākajam Baltkrievijas partnerim, kurš tad šo darbu veiks. Par to, kurš ir atbildīgs par projekta tulkošanu, arī jums ir jāizrunā, jau jāparedz arī šis laiks, jāizrunā savā partnerībā, kurš par to būs atbildīgs. Tulkošanu no angļu krievu valodu. Pa to laiku, kamēr notiek reģistrēšanās Baltkrievijā, trešā projekta konkursa dalībniekiem vēlos teikt, ka jūs varat būt nedaudz privileģētāki, jo šī procedūra, šis laiks projekta reģistrēšanai Baltkrievijā ir saīsinājies, tas noteikti būs daudz ātrāks nekā varbūt pirmā un otrā uzsaukuma projektiem. Tātad šī procedūra tiks iziet ātrāk. Pa to laiku, kamēr projekts tātad ir Baltkrievijas ministrijās, pa to laiku vadošais partneris ar sekretariātu var jau saskanot šādus dokumentus iepirkumu plānu, var slēgt ar partneriem partnerības līgumu, atvērt projekta kontu bankā, sagatavot finanšu identifikācijas veidlapu un tajā brīdī, kad ir saņemts apstiprinājums Baltkrievijas ministrijā, tad visu šo dokumentu kopumu vadošais partneris iesniedz sekretariātam. Un tad, kad mēs šo saņemam, tad beidzot tiek nosūtīta vadošajiem partnerim dotācijas līguma elektroniskā versija, un var sākties līguma parakstīšanas posms. Sākumā to parakstā vadošais partneris, un pēcāk otrā parakstošā puse ir tātad ministrija, šeit Lietuvā ministrija. Un var būt nosinēt pirmo projektu priecīgo brīdi, var tikt oficiāli uzsākt projekts.
Nedaudz par projekta reģistrēšanos procesu Baltkrievijā. Ilgi par šo tēmu nerunāšu, tā būs vairāk saistoša Baltkrievijas tiešām partneriem. Šīs šeit jūs redzat divas ministrijas, kuras ir iesaistītas projektā reģistrēšanas procesā Baltkrievijā, ārlietu ministrija, ekonomikas ministrija, un tas, kas vadošajam partnerim ir jāsagaida no Baltkrievijas partnera. Pēcāk, kad projekts ir reģistrēts jau Baltkrievijā, Baltkrievu partneris iesniedz projekta apraksta pirmo lapu kopiju, uz kuras tad ir projekta reģistrācijas numurs Baltkrievijā, zīmodziņš ar projekta numuru un apstiprināšanas datumu Baltkrievijā. Par šiem jautājumiem lūdzam noteikti Baltkrievu kolēģiem dodiet ziņu, lai viņi konsultējas ar mūsu ATS filiāli Baltkrievijā, Minskā, ar kolēģi Jekaterinu. Un kāpēc šī reģistrēšanās ir nepieciešama Baltkrievijā, jo Baltkrievu partneri, piemēru, Baltkrievu partneriem piemērams nodokļu atbrīvojums projektām īstenošanas laikā, precēm, būdarbiem, pakalpojumiem, par ko arī sīkāk, tad tas būs vairāk saistošāks šobrīd Baltkrievijas partneriem, par to viņi varēs uzzināt sīkāk savā seminārā, kas notiks rītā Baltkrievijas pusē. Dotācijas līgums, tātad vēlreiz uzsvēršu, ka dotācijas līgums, ja granta kontrakts tiek noslēgts starp ministriju un vadošo partneri, projekta partneri šo līgumu neslēdz, respektīvi projektam līgumu paraksta divas puses, un, protams, vadošais partneris ar to parakstīšanas brīdi uzņemas visas juridiskās saistības, kas ir šajā līgumā. Tomēr pārējiem partneriem ir saistoši visi līguma atrunātie nosacījumi, kā arī visi pielikumi, ko satura līgums, tas ir projekta apraksts un budžets. Savukārt šīs saistības starp vadošo partneru un atbalsta saņēmējiem juridiski tiek noformētas ar partnerības līgumu. Tātad dotācijas līgumā, ja grant kontraktā tiek fiksēts projekta sākuma datums, tas parasti ir stājas spēkā nākamajā dienā, kad pēc tā, kad viena pēdējā no pusēm ir parakstījusi šo līgumu, tas var tikt uzskatīts par projekta sākuma datumu. Projekta beigu datums ir tas, līdz kuram ir jāpabeidz visas projekta aktivitātes, respektīvi, visām aktivitātēm ir jābūt pabeigtām šo projekta mēnešu laikā un jābūt veiktiem visiem maksājumiem projektā, izņemot tie maksājumiem, kas saistās ar gala atskaites sagatavošanu, respektīvi tie varētu būt pēdējie rēķini par audita pakalpojumiem. Un projekta dotācijas līguma izpilde beidzas nevis projektā, beigu datumā, bet ar to brīdi, kad tiek izmaksāts gala maksājums. Gala maksājums, tas ir pēdējais maksājums, ko vadošais partneris saņem no ministrijas, un tas tiek izmaksāts tad, kad ir apstiprināta pati pēdējā projekta atskaita. Un tas varētu būt vairākus mēnešus pēc projekta beigām. Nākamais solis, tad, kad ir parakstīts finansēšanas līgums, nākamais solis ir saskaņot projektā plānotos auditorus. Latvijas partneriem, Latvijas projekta ieviesējiem šo te funkciju, audita funkciju atskaitēm veic varam. Vides un aizsardzības tātad reģionālās attīstības ministrija tie ir centralizēti tiek pārbaudītas atskaites. Savukārt Lietuvas un Baltkrievijas partneriem audita pakalpojums ir jāiepērk saskaņā ar apstiprināto iepirkumu plānu, tātad jāveic iepirkums ar pakalpojums. Un mūsu mājaslapā varat sīkāk atrast informāciju un ieteikumus par auditoru izvēli. Tur ir pieejams vecāls saraksts ar programmai atbilstošiem auditoriem. Un auditu arī apstiprina, izvēlētos auditorus arī dzen apstiprina ministrija, šeit Lietuvā ministrija, un pēc tam, kad
šī te vadošais partneris ir saņēmis vēstuli par to, ka jūsu auditori ir apstiprināti, viņi ir atbilstoši programmas prasībām, tajā brīdī partneri var jau slēgt līgumus ar izvēlētiem auditoriem. Tikai pēc tam, kad ir saņemts šis te apstiprinājums par auditora saņemšanu. Iepirkumu, auditora iepirkumu var jau sākt veikt tajā brīdī, kad jums jau tiek nosūtīts, vai jūs zinat jau, ka tuvākā laikā jūs parakstīsiet dotācijas līgumu. Pēc tam, kad ir saskaņots auditors, nākamais solis ir maksājumi. Tas ir nākamais, ko visvairāk gaida, tātad maksājuma pieprasījums. Eiropas finansējuma maksājumi tiek veikti atkarībā no tā, cik ilgs ir jūsu projekta īstenošanas termiņš. Tātad šeit jūs redzat trīs opcijas. Jāsaka, ka neviens no projektiem, mēs neesam vēl saskārušies ar šādu projektiem, kas ir ambiciozi, kas varētu būt ambiciozi līdz 12 mēnešiem apņēmušies īstenot savas aktivitātes. Diemžēl šādu piemēru mums nav. Un tāpat ir arī variants, kad projekts, ja projekta partneri priekšfinansē sākotnēji visas savas aktivitātes un beigās saņem vienu lielu maksājumu kā izmaksu kompensāciju par projekta veiktiem izdevumiem. Visizplatītākais, protams, ir opcija projekta ilgums 12 līdz 24 mēneši. Un šiem projektiem pirmais avansa maksājums tiek izmaksāts 30% apmērā no kopēji piešķirtā Eiropas Savienības finansējuma. Un katrs nākamais maksājums ir nevairāk kā 25%. Šīs summas, protams, variē un var mainīties atkarībā no tā, cik ir veikti izdevumi konkrētajā atskaites periodā. Vēl piebildīšu to, ka nākamie maksājumi tiek veikti tikai pēc atskaites apstiprināšanas. Savukārt, pats gala maksājums tiek veikts pēc gala atskaites apstiprināšanas. Un daži jautājumi jau, ko mēs saņēmām, kas varētu būt saistoši šim jautājumu blokam par dotācijas līgumu un par projektu uzsākšanu. Vispopulārākais jautājums, protams, ir, kad tad varētu noslēgties trešā uzsaukuma projekta pieteikumu izskatīšanu. Šis ir ļoti būtisks visiem trešā konkursa ieviesējiem. Mēs vēlamies teikt to, ka izskatīšana notiek. Mēs varam teikt, ka vasaras laikā noteikti tiks saskaņots projekta apraksts un projekta budžeti jūsu projektiem. Vēl nedaudz pacietības, ņemot vērā, ka mums kopumā ir pavisam 78 projekti, ko sekretariāts administrē. Un šobrīd tīri varbūt mierinotā vai mazinās uztraukums, tad šobrīd ir no trešā uzsaukuma projektiem pilnībā saskaņots projekta apraksts tikai diviem projektiem pagaidām. Pārējiem norisinās darbs. Tie, kuri gaida savu atbildi uz jautājumiem, iesniegtajiem vai uz labojumiem, tie visi ir saņemti, tie visi jau ir daļēji izskatīti un tuvākajā laikā noteikti tiks sniegta atbilde. Un otrs jautājums, kad mums plānot projektu uzsākšanu, nu, tad ņemot vērā to, ko es minēju, un cik ilgs laiciņš un kādi darbi ir jāveic līdz dotācijas līguma parakstīšanai, tad apmēram jūs varat sev paredzēt un plānot, kad varētu tikt uzsākts projekts. Dotācijas līgumiem ir jābūt noslēgtiem ar visiem trešā uzsaukuma projektiem šī gada laikā, jo programmas darbības termiņš šobrīd ir līdz 2022. gada 31. decembrim. Tas nozīmē, ka šī gada laikā dotācijas līgumiem jābūt noslēgtiem ar visiem projektu ieviesējiem. Vai pagaidām no manas puses par šo tēmu ir viss vai ir saņemti kādi jautājumi? Jā, īstenībā mums vēl ir jautājums sadaļā jautājumi un atbildes, un varbūt Etaņa Kalaiva mums var pateikt par to.
Jā, mēs saņēmām jautājumu par to, par saskaņošanu. Cik bieži vajadzētu saskaņot pagarinājumu par attiecībā pirms līguma parakstīšanas nosacījumu izpildes, gaidot komentārus par budžetu un citiem dokumentiem? Cik bieži jāraksta lūgums par pagarinājumu? Dargie kolēģi, mēs piedāvājam, un šobrīd esot tādos apstākļos, kādos esam, tad to var visu darīt pirmkārt elektroniski, un otrkārt bieži vien jūs paši labāk zināt katru savu situāciju, cik kuram kas ir izdarīts, varbūt tur ir palicis pavisam maz darba, un jums ir burtiski tur divas dienas vajadzīgas, tā kam to varbūt nav nemaz nepieciešams sūtīt to papīru, jo jūs zināt, ka tūlīt visu izdarīsiet, jā. Katra situācija ir atšķirīga, bet jums ir savi projektu vadītāji, pajautājiet, kā to labāk izdarīt. Citreiz tiešām pietiks ar ēpastu, un, jo visi zina, ka neviens nekur nav pazudis, visi strādā. To es gribēju no savas puses pateikt. Ceru, ka atbildēju. Jā, es vēlējos piebilst, ka mēs saprotot šo noslodzi gan jūsu, gan mūsu pusē, mēs vairs nelūdzam, cenšamies nelūgt projektu ieviesējiem sūtīt šīs te vēstules par pagarinājumiem, jo mēs apzināmies, ka visi strādā, abas puses, tad jautājumi iet uz priekšu, tiek izskatīti, un mēs vairāk nelūdzam oficiāli iesniegt šos te lūgumus par pagarinājumu. Mums vēl ir vēl viena aptauja par granta līguma vai dotācijas līguma nosacījumiem. Lūdzu atbildēt uz tiem jautājumiem. Tātad, jā, dotācijas līguma noteikumi attiecas uz tikai projekta galveno atbalsta saņēmēju vai uz visiem projekta atbalsta saņēmējiem. Lūdzam iesniegt atbildes. Jā, mēs pārbaudām, vai jūs mūs, kā saka, dzirdat, neguļat. Septiņdesmit 78%. Paldies. Tātad lielākā daļa no jums uzskata, ka dotācijas līguma noteikumi attiecas uz visiem projekta atbalsta saņēmējiem, kas arī ir pareizā atbilde. Paldies. Visiem vienlīdz ir jāievēro dotācijas līgumā atrunātie noteikumi. Jā, neskatoties uz to, ka dotācijas līgums tiek parakstīts tikai starp vadošo partiju un vadošo iestādi, bet nosacījumi ir attiecināmi uz visu partnerību. Jā. Vai es varu pāriet pie nākamās tēmas? Jā, lūdzu. Projekta vadība. Saņēmām pie reģistrācijas laikā ienāca ļoti daudz jautājumi, pat ne jautājumi, vienkārši bija norāda projekta vadība. Mēs ceram, ka tas bija tas domāts, par ko mēs stāstīsim, bet ja tas bija domāts vairāk par budžeta jautājumiem projekta vadība, tad tu noteikti varēs cikāk noskaidrot tuvojošos semināros, kas būs par budžeta jautājumiem. Bet par projekta vadību, tātad ne mums jūs varbūt mācīt un sniegt kādus ieteikumus par projekta vadību, jo šodien ir sapulcējušies un mums klausās, es ļoti gribu cerēt, pieredzējuši projektu ieviesēji ar stāžu no iepriekšējā arī projektu konkursa plus citu dažādu veidu projektu ieviesēji.
mēs noteikti nemācīsim, neiesim pa solīšiem, kā jums organizēt projekta darbību, bet nu, tās lietas, kas ir tātad uzsākot projektu un kad līgums ir saņemts uz rokām, vēlreiz tātad visiem partneriem noskaidrojot projekta sākumu un beigu datumu, pārlasiet šo finansēšanas līgumu, jeb grant kontraktu, lūdzu padaloties ar šo līgumu kopiju ar visiem atbalsta saņēmējiem, jo tiešām neuzturiet to kā formālu līgumu, kuru iešūt līgumu lietvedības mapītē, bet šajā dotācijas līgumā ir tiešām atrunātas būtiskākās projekta ieviešanas lietas, gan izmaiņu iesniegšana, gan atskaites sagatavošana, gan projekta noslēgums pa lielam, ļoti daudzas lietas, kas ir arī programmas vadlīnijās atrunātas un lūdzamā badošo partneri ar visiem padalīties ar šo līguma kopiju. Iepazīstieties ar projekta aprakstu un darba plānu, beidziet iekšējās darbības un iekšējās sapulces, atrunājiet, kurš par kuru projektā daļu sadaļu būs tu atbildīgs, gan no grāmatvedības puses, gan no projekta ieviešanas puses, iepirkumus, kuri cilvēki varētu pieslēgties iepirkumus veikt. Ne mums tiešām jums likt uzsvarus uz šīm lietām, bet tas, ko pievērsiet varbūt uzmanību par uzraudzības sistēmas izveidi un projekta indikātoru uzraudzību, kurus jūs esat apņēmušies sasniegt projekta ieviešanas laikā. Tie ir dažādie indikātori, kas ir jāsasniedz katrā no tematiskajām pakām, kurās tika iesniegts projekts. Parūpējieties par labu finanšu plānošanu, lai novērstu problēmas ar naudas plūsmām. Tas ir arī ļoti svarīgs moments, par ko arī vēlāk es varbūt pieminēšu, jo īpaši Baltkrievu partneriem noskaidrojiet, vai viņu rīcībā ir pietiekami daudz finanšu līdzekļu projektā. Nepārtrauktai ieviešanai, nepārtrauktai aktivitāšu ieviešanai, jo tas, ko mēs šobrīd redzam, ka tieši no Baltkrievu partneriem ir ļoti parādās lielas problēmas tieši naudas trūkuma ziņā. Ja pašvaldības Latvijā, Lietuvā var šo te līdzfinansējumu vairāk piedāvāt tajos brīžos, kamēr starp avansa maksājumiem un maksājumiem no programmas, tad pievērsiet uzmanību un noskaidrojiet, kā partneriem varētu veikties ar šo. Šos visus jautājumus parasti uzsākot projektu, tie tiek izrunāti projektu uzsākšanās sanāksmē, jeb kick-off mītingā, pirmajā tikšanās reizē, kad satiekās visi partneri. Un šajā laikā, šajā tikšanās mēs iesakām tiešām vēlreiz noprezentēt projekta plānotās darbības, aktivitātes, termiņus, pārskatīt rezultātus un rādītājus, kas ir jāsasniedz. Konkrēti, katram partnerim ir jāsaprot savus uzdevumus projektā un pienākumi, katram ir jāpārzina savus budžets un šajā kick-off mītingā arī tiek parasti izveidotas projekta vadības grupas, projekta vadības grupa, projekta uzraudzības komiteja, kura tad turpmāk atbildēs par projektā ieviešanas jautājumiem, sastādiet detalizēti darba plānu, nosakiet termiņus, vienojieties par to, kurš ko darīs, un vadošais partneris ir atbildīgs par to, lai konkrēti noteiktu saviem partneriem svarīgākos termiņus, atskaites punktus, plānojiet projektu pa 6 mēnešu varbūt periodā, jo tieši tik ir atskaites periods, vienojieties izpratnē par budžetu, par finanšu plūsmām, kā es minēju, izrunājiet attiecināmās izmaksas, kas ir plānotas projektā. Un par to, kurš turpmāk sadarbojas par paldies, jā. Sanāksmi, tā kā varam aptaujāt mūsu dalībniekus. Vai jūsu projektam jau ir notikusi atklāšanas sanāksme? Jā vai nē? Tad mēs noskaidrosim
Vai jūs esat rīkojuši šādu sanāksmi un skaidri definējuši partneriem saviem veicamos darbus un pienākumus? Lielākā daļa ir atbildējusi ar nē, kas liecina par to, ka, protams, mūs klausās šobrīd noteikti trešā uzsaukuma projekti, vai arī šāda sanāksme iespējams projektā nav bijusi plānota. Paldies par aptauju. Un runājot par oficiālo saziņu ar sekretariātu, tad mēs vēlamies uzsvērt to, ka, protams, vadošais partneris nodrošina jebkāda veidā oficiālo saraksti ar apvienoto tehnisko sekretariātu, nodot visus dokumentus, atskaites, izmaiņu pieprasījumus, vēršas ar jebkāda veida lūgumiem, tad vadošais partneris ir tas. Protams, ja partneriem atsevišķi ir kādi jautājumi, par to es būs nākamais jautājums, ko mēs saņēmām no pieteikšanās semināram, no kāda partnera vai ar sekretariātu Lietuvā var komunicēt, apējot vadošo partneri projektā. Teiksim tā, ja mēs iedomājamies situāciju, ka mums ir 78 projekti, un katrā no tiem projektiem ir vairāk nekā 3 partneri, un kas notiktu tajā brīdī, ja katrs partneris mums sāktu rakstīt un uzdot kādus jautājumus. Es domāju, pazustu gan mēs, gan jūs šajos, vai gaidot atbildi, tāpēc vadošais partneris ir tas, kurš mēs iesakām sazināties ar mums ar vadošo partneri. Jā, bet jāskatās arī konkrēti jautājumu specifika. Piemēram, ja ir kāds jautājums, kas, ko būtu ērtāk un vieglāk izstāstīt detaļās sekretariātam tieši no partneru puses. Protams, vadošais partneris var painformēt, kā mūsu partneris vēlas ar jums sazināties, jo sīkāk izstāstīt šo te situāciju. Protams, var mums uzrakstīt un uzvanīt, bet rakstot, tad lūdzu ielieciet e-pasta kopijā arī savu vadošo partneri, lai viņš informēts par to, par ko mēs runājam, par to, kādi lēmumi ir pieņemti, lai arī vadošais partneris ir kursā par to, ko partneris dara un ar kādiem jautājumiem, problēmu jautājumiem iespējami vēršas pie sekretariāta. Vadošais partneris šīta loma saziņā ar sekretariātu arī tiek izvēlēta tāpēc, ka vadošajam partneram būtībā ir jāpārzina viss, ko partneriem, kā viņiem veicas, kā neveicas un par visiem problēmu jautājumiem, kas ir radušies. Paldies pagaidām par projekta vadības pusi. Vai ir kāds jautājums? Jo es turpināšu arī nākamajos. Jā, mums ir jautājums. Drīkstes? Jā. Tātad jautājums ir ienācis par to, vai var, ja tātad ierobežojumu dēļ, vai kick-off mītiņu plānota bija klātienē, vai to var rīkot attālināt, un vai ir jāveic grozījumi. Mēs jau, protams, nedaudz aizējām uz citu tēmu, jau nedaudz uz priekšu, bet šajā gadījumā, mēs runāsim par to vēlāk nedaudz, bet šajā gadījumā grozījumi nav jāveic, to var saskaņot ar tā saucamā paziņojuma palīdzību. Es domāju, ka tas būs aktuāli visiem, un tāpēc saku to skaļi, tātad ir atsevišķa procedūra, kas saskaņojam elektroniski, jūs iesniedzat tā saucamo paziņojumu par to, ka gribat nomainīt, ir radusies nepieciešama nomainīt pasākumu no dzīvās vides uz elektronisko vidi, jā, tātad to kick-off mītiņu sarīkot elektroniski. Paldies, Eta, jā. Tātad vēl runājot par projektu vadību un uzraudzības sistēmu, vēlreiz kick-off mītingā vai tajā tikšanās reizē vai paši sev nodefinējiet, izvērtējiet šos jautājumus, kas par ko atbild, kurš par ko maksās, kurš izvērtēs projekta ieviešanas es atvainojos progresu, kāda ir uzdevuma izpildes termiņi. Šim ir jābūt skaidram gan vadošajam partnerim, gan arī projekta ieviesējiem.
Tīri arī mēs jums nemācīsim, kādas iekšējās vadības sistēmas izmantot, bet šobrīd gan internetā dzīvēs, gan varbūt arī jūsu iestādē, jūs jau izmantojat projekta vadības iekšējo sistēmu, datu vākšanas uzraudzības sistēmu. Varbūt jums ir vienkārši savs Excelītis izstrādāts, kurā jūs partneriem darba plāns, pasākumu plāns, tikšanās plāns. Vienkārši aicinām arī ieviest arī šāda veida rīkus, kas palīdz jums plānot projektu. Un galvenais uzsvars projektā. Neba gribam pieminēt to, ka neba tas būtu aprīkojums vai laukumiņš, kas ir jāizveido, bet lūdzu atceraties to, ka jūsu projekta mērķis ir veikt, radīt kādas izmaiņas, jūsu vietējā teritorijā, kopumā programmas teritorijā. Un tas lielais rezultāts, protams, ir šis te sabiedriskais labums, kas tiks sniegts, īstenojot projektu. Tas tiks panākts, protams, ar šiem te projekta laikā radītajiem produktiem, ar semināriem, iekārtām, ēkām un kampaņām. Bet atceraties, ka šim te projektā mērķim un rezultātam ir jābūt ilgtermiņam un tam jāvieš pārmaiņas projektā mērķa grupās un vispārējā programmas teritorijā. Tā kā nekoncentrēsimies uz kaut kādām, atceramies arī par kādu augstāku mērķi, par kuru jūs rakstījāt šo projektu. Nedaudz uzsvēršu varbūt dažas problēmas vai izaicinājumus, ar kuriem mēs esam fiksējuši jau, kā projekta ieviesēja saskaras projekta vadības laikā, projekta ieviešanas laikā. Tās ir ļoti, ļoti dažādi faktori, kas ietekmē projekta ieviešanu. Tās, diemžēl, joprojām vai viss var mainīties, ir nepietiekamas zināšanas par programmas prasībām. Protams, personāls pārslogots arī vai nepieejams vai nekvalificēts, ietekmē arī angļu valodas zināšanas varbūt nepietiekamas. Šis gan varbūt vairāk attiecās uz projektu Baltkrievijas partneriem. Varētu šāda problēma parādīties. Partneri nav pietiekami aktīvi, neefektīva komunikācija, atkal budžeta plānošana, problēmas ar finanšu plūsmu, ko mēs tagad pamanām pirmajos projektos, kas mums ir sākuši īstenoties. Tātad visas šīs lietas, protams, ļoti ietekmē projektu ieviešanu, var kavēt projektu ieviešanu, tāpēc vienkārši vēršam uzmanību uz šīm te galvenajām problēmām, kas šobrīd jau ir definējušās. Tā kā mēģiniet novērst, varbūt, ja kādu no tiem saskatiet, tad vadošais partneris mēģiniet kaut kā novērst kādu no šīm problēmām. Un tīri tas, ko atceraties par projekta vadību, kā es minēju, neba mēs mācīsim jūs tiešām esat jau pieredzējuši projektu ieviešanā, bet ļoti svarīgi uzturēt saulaicīgu komunikāciju visu partneru starpā. Ja ir kāds klusums no partnera ilgāku laiku, tad iespējams, ja partneris klusē, nevēršas pie jums, neko nestāsta. Iespējams, ir laiks uzvanīt vai uzrakstīt, lai noskaidrotu, kāpēc ir šis klusuma moments. Tas ir tā kā maziem bērniem, kad viņi ilgi klusē, tātad kaut kādas blēņas notiek. Iespējams, jā, vadošais partneris, lūdzu, padomājiet, kā jūs sazināties, kā jūs rīkojat kādas iekšējās tikšanās. Ja ir nepieciešams vairāk, jūs vienmēr varat šobrīd arī sazināties online. Un regulāri apmaināties ar informāciju, esiet lietas kursā par to, kā veicas jūsu projekta partneriem ar projekta aktivitāšu ieviešanu. Turpmāk sekos pārtraukums, bet vai ir vēl kādi jautājumi ienākušies?
Es atļaušos kolēģi vietā. Es redzu jautājumu, vai izmaiņas partneru iepirkuma plānā ir jāsaskaņo ar sekretariātu? Ja jā, vai tas būs paziņojums vai minor changes, izmaiņas radušās aktualizējot cenu priekšizpēti? Vēlamies uzsvērt, ka iepirkumu plāns, tiklīdz tas ir vienreiz saskaņots projekta sākumā stadijā, iepirkumu plāns vairāk projekta ieviešanas laikā netiek pārskaņots. Netiek mainīts, aktualizēts. Protams, tā ir tīri normāla situācija, ka jums iepirkumos būs varbūt pavisam citas līguma summas, piedāvājumu summas. Tas viss ir normāli un to visu jūs varat atrunāt šīs te izmaiņas, īsi aprakstot atskaitē. Tad, kad jūs sniegsiet atskaiti un jūs ir sadaļa deviations, kur jūs varēsiet pieminēt, ka iepirkuma plānā bija plānots, respektīvi iepirkums par šādu summu, bet reālā situācija parādīja šādu pavisam citu summu. Un tas būtu viss tas saskaņojums vai šī te piebilde, kas paskaidro, kāpēc projekta ieviešanas laikā ir kāda nobīde no iepirkuma plāna. Un vēl kāds jautājums, ko es redzu, ja veicot iepirkumu rodas neviennozīmīga situācija attiecībā uz iepirkuma uzvarētāju, ko būtu vērts darīt? Nosūtīt iepirkuma rezultātus uz varam atzinumam vai uz ATS komentāriem? Vēlos arī vērst uzmanību uz to, ka ATS nebūs tā iestāde, kas vērtēs iepirkumus, iepirkumu plānus. Iepirkumi tā tad ir jāizvērtē jūsu pašu iestādē, jums ir iepirkumu komisijā, jūs varat vērsties iepirkumu uzraudzības birojā noteikti, ja ir kāds jautājums, respektīvi. Jūs varat sazināties ar jūsu auditoru varamā pēc padoma, jūsu projekta auditoru, tā kā apvienotais tehniskais sekretariāts iepirkumā radušos kādas problēmas situācijas neskatīs. Un jā, lūdzu, aicinām vērsties pie atbildīgajām iestādēm Latvijā. Paldies par jautājumu. Paldies, Līga. Tad mums tagad ir paredzēts 10 minūšu pārtraukums, lai mēs varētu izlocīt kājiņas un uztaisīt sev teju kāfiju. Un pēc tad vienosimies tā, ka 11:05 minūtēs esam atpakaļ. Pareizi? Jā. Jā, labi, pagaidām. Paldies, uz tikšanos. Uz tikšanos. Labdien, esam atpakaļ. Varam turpināt mūsu webināru. Droši rakstiet jautājumus sadaļā jautājumi un atbildes. Centīsimies atbildēt vēl prezentācijas laikā. Citādi rakstiski atbildēsim un izvietosim mūsu mājaslapā. Gribu atgadināt, ka šīs seminārs, webinārs tiek ierakstīts, tāpēc būs pieejams arī programmas mājaslapā. Līga. Jā, vai mēs varam turpināt? Un varam turpināt. Jā, vai varat ieslēgt man video? Protams. Jo es nevaru vairāk. Interesanti. Paldies, paldies. Mēs tevi redzam un dzirdam. Mhm.
Tā tad turpināsim ar ar. Grozījumiem projektos, jā. Ja? Turpināsim ar tēmu par grozījumiem projektos, kas arī ir ļoti izplatīts bija jautājums arī no tiem, kas reģistrējās. Diemžēl konkrēti mēs nepaspēsim izskatīt tos jautājumus, kuri bija iesūtīti par konkrētiem grozījumiem, konkrētiem gadījumiem. Es pastāstīšu būtībā atšķirību par šiem te grozījumiem, vispār par grozījumiem. Tātad grozījumi projekta laikā var tikt ieviesti daudz un dažādi. Tie rodas gan projekta budžetā, gan projekta aprakstā, gan tehniskajā dokumentācijā, projekta īstenošanas laikā un tā tālāk. Un nedaudz apskatīsim tad grozījumus budžetā. Tad visbiežāk izplatītākais veids, izplatītākā vieta, kur rodas grozījumi, tas, protams, ir budžets, ņemot vērā cenu izmaiņas aktuālās izmaiņas un reālās izmaksas, kas rodas pēc aktivitāšu īstenošanas, tad būtiskie grozījumi sākas tajā brīdī, kad tiek sasniegts 15% robežā starp pārnesēm, starp budžeta kategorijām. Piemēram, ja no budžeta kategorijas ceļa izdevumi, no tās kopējās summas budžetā kategorijas ceļa izdevumi uz citām budžetā kategorijām tiek plānots pārnest jau vairāk nekā 15%. Savukārt nebūtiskas izmaiņas būtu līdz tam brīdim, kamēr projekta laikā, pat iespējams vairāku izmaiņu pieprasījumu laikā, jūs šo te robežu 15% nepārsniedzat. Saskaitot kopā visas pārneses, kas rodas šajā budžeta kategorijā. Tāpat būtiskas izmaiņas būs visos gadījumos, kad tas skars 7. Budžeta kategorijas procentu likmi, tās ir netiešās administratīvās izmaksas. Šī te procentu likme tiek fiksēta dotācijas līgumā. Un līdz ar to, ja kāda veida izmaiņa šī te procentas likme, palielināšana, samazināšana, tā būtu jāgrozā ar būtisko izmaiņu procedūru. Nebūtiskas izmaiņas savukārt būtu tad, ja izdevumi tiek pārcelti no vienas uz citu budžeta pozīciju tās pašas budžeta kategorijas ietvaros. Piemēram, no viena brauciena uz citu braucienu. Pēc viena brauciena pieņemsim jums tika iztērēts mazāk naudas degvielai, un šis pasākums ir noslēdzies pilnībā, jo labi zinat, ka vairāk šī degvielai paredzētā nauda netiks iztērēta. Šim pasākumam tad jūs varat pārcelt, piemēram, uz citu budžeta pozīciju, kur jums pietrūks, tieši pietrūks šo te līdzekļu. Un tāpat otrā un trešā konkursa, tas, kas starp otrā un trešā konkursa izmaiņas, tie projekti ietaupījumus no darbiem var pārdalīt tikai 4. Budžeta kategorijā. Respektīvi, ja jums paliek ietaupījums no būvdarbiem, no darbiem, tad šie te ietaupījumi paliek, var tikt grozīti tikai uz budžeta pozīcijām, kas ir 4. Budžeta kategorijā. Respektīvi, uz citiem būvdarbiem var pārcelt vai arī uz kādiem nozīmīgiem aprīkojumu, nozīmīgu iepirkumu. Tad projektā aprakstā. Ļoti bieži tiek rodas nepieciešamība pēc izmaiņām. Būtiskas izmaiņas būs tajā gadījumā, kad projekta apraksts tiek mainīts gadījumā, ja tiek plānots projektā ieviest jaunus vai papildus produktus. Izmaiņas skar būtiski projekta rezultātus, līdz ar to arī mainās projekta apraksts. Tad šīs būs būtiskas izmaiņas. Tāpat aktivitāšu vietas maiņa tiek pārcelta ārpus programmas teritorijas. Piemēram, projekta laikā jūs saprotat, ka jums ir nepieciešams doties uz Liepāju tīri, jo tur
ir kāda iestāde, kur ļoti labi varētu būt pieredzi tieši jūsu projekta vajadzībām. Tad ir Liepāja no programmas teritorijā. Tātad tās būs būtiskas izmaiņas, ja jūs plānojat braucienu uz Liepāju. Nebūtiskas izmaiņas savukārt projekta aprakstā būtu saistītas ar pavisam nebūtiskām tiešām izmaiņām uz projekta produktiem un rezultātiem. Piemēram, divu dienu pasākums plānotais, kas ir projekta aprakstā plānots divu dienu pasākums, jūs saprotat, ka jums ir nepieciešama šajā situācijā vienas dienas pasākums, pats pasākums nemainās, ne vietā, ne laiks, ne dalībnieku skaits, vienkārši šīs te pasākuma ilgums. Tad tas būs nebūtiska izmaiņa, kas neietekmēs nekādā veidā projekta ieviešanu un mērķu sasniegšanu. Un tāpat jūs varat mainīt arī aktivitāšu vietas maiņu programmas teritorijā, tā būs nebūtiskā izmaiņa, protams, tikai tad, ja šis te pamatojums patiešām ir nepieciešams šādām izmaiņām. Tiem projektiem, kur ir infrastruktūras daļa, infrastruktūras darbi, tiklīdz ir rodas nepieciešamība pēc būtiskām izmaiņām būvdarbu laikā, kas skar arī to, ka mainās tehniskā dokumentācija, kas tika sākotnēji iesniegta sekretariātā. Tad tās būs būtiskās izmaiņas, piemēram, ka būtiski mainās plānotais darbu veids, piemēram, sākotnēji tika plānots uzstādīt informācijas stendu vienkāršotā veidā, kas neprasīja nekādu tehnisko dokumentāciju, bet šobrīd partneris ir izdomājis, ka vēlas vai ir nepieciešams savādākā veidā šo te informācijas stendus uzstādīt, tad šīs jau būs izmaiņas, būtiskākas izmaiņas, kas ietekmē pašus darbus. Nebūtiskas izmaiņas savukārt būtu tās, kas skar materiālu maiņu vai kādi neparedzēti darbi, kas nepieciešami objekta pabeigšanai, kā arī nelielas izmaiņas objekta novietojumā, piemēram, ir plānots uzstādīt soliņu vienā parka pusē, savukārt kaut kādu iemeslu dēļ šis soliņš tomēr tiks uzstādīts tajā pat parkā, bet ir nepieciešams to uzstādīt citā vietā. Šis būtu nebūtiskas izmaiņas, kas saskaņojamas projekta ieviešanas laikā. Arī partnerībā var rasties izmaiņas. Piemēram, ja mainās partneris, viens partneris tiek aizvietots ar citu partneri, šī būs būtiska izmaiņa. Arī, ja mainās partnera juridiskā forma, šī būs arī būtiskā izmaiņa. Tāpat arī jebkāda veidā izmaiņas projekta īstenošanas laikā, īstenošanas termiņā, tās ir būtiskas izmaiņas. Savukārt nebūtiskas izmaiņas, kas skar partnerību, tās būs juridiskās adreses maiņa programmas teritorijā. Piemēram, vadošais partneris maina savu juridisko adresi, bet tā paliek programmas teritorijā. Un tāpat, ja mainās arī bankas konts vadošajam partnerim, tad arī šīs izmaiņas būtu jāsaskaņo, un tās būs nebūtiskas izmaiņas. Par būtisko grozījumu, būtībā par visu grozījumu rašanos no tā brīža līdz saskaņošanai, tad lūdzu sākumā paši izvērtējiet, nosakiet to situāciju, kāda veida izmaiņas jums konkrētās varētu būt, ko jūs esat konstatējuši, kas ir nepieciešams. Lūdzu izvērtējiet, paskatieties programmas vadlīnijās, piemērojiet to būtisko, to grozījumu veidu. Lūdzu sazinieties ar savu projekta vadītāju, kas palīdzēs noteikt, ja ir šaubas, kāda veida izmaiņas tas ir, palīdzēs atrast pareizo risinājumu un ieteiks, kā labāk šīs izmaiņas iesniegt, kādā veidā, vai tās būs būtisku grozījumu veidā vai nebūtisku grozījumu veidā. Pirms iesniegšanas oficiāli sekretariātam šo izmaiņu pieprasījumu, jo tas ir jāiesniedz oficiāli, speciāla forma ir šim paredzēta. Lūdzu, pirms tam saskaņojiet mēlrakstu, grozījumu pieprasījumu ar projektu un finanšu vadītāju. Un būtisku izmaiņu gadījumā, tad apstiprināšanas gadījumā, būtisku grozījumu apstiprināšanas gadījumā,
tiks slēgta papildu vienošanās pie dotācijas līguma. Savukārt, nebūtisku izmaiņu gadījumā tās tiks apstiprinātas vienkārši un izmaiņas papildu vienošanās pie dotācijas līguma nebūs nepieciešamas. Šobrīd un pēdējais, es pastāstīšu par tātad trešo veidu izmaiņu veidu, tas ir paziņojums, tas ir vienkāršākais veids, un paziņojumu iesniedz vadošais partneris sekretariātam brīvā formā ar oficiālu pavadu vēstuli, kurā apraksta tad radušās izmaiņas, ko ir nepieciešams mainīt. Un šīs izmaiņas, kas pieder paziņojuma, būtu projektā vadības personāla kontaktpersonas maiņa, korespondences adreses maiņa un auditoru maiņa. Ja projektā mainās auditors, tad tas ir jāsaskaņo pēcāk tieši tādā pat kārtībā, kā tas tika sākotnēji darīt, projektu uzsākot. Tātad vēlreiz ministrija apstiprinā jauno auditoru projektā. Un arī paziņojuma gadījumā lūdzu sazinieties ar projekta vadītāju, kas palīdzēs varbūt noformulēt arī, ko labāk rakstīt šajā pavadu vēstulē, kā labāk noformēt šo te paziņojumu. Bija jautājums no kolēģiem, kas reģistrējās, cik ilgā laikā tiek apstiprinātas izmaiņas. Izmaiņas pēc tā, ka tās ir oficiāli iesniegtas sekretariātā, tās tika izskatītas 15 darba dienu laikā. Savukārt, ja ir būtiskas izmaiņas, protams, tā kā ir nepieciešama papildu vienošanās pārrakstīšanas pie dotācijas līguma, tad būtiskas izmaiņas aizņems nedaudz vairāk laika apstiprināšana. Un, jā, un tagad var nelielu aptauju par grozījumu veidiem, kā nelielus piemērus. Tad piemērs izmaiņām projektā ir šāds. Iegādājamos sausos glābšanas tērpus nepieciešams saistāt ar profesionāliem glābšanas komplektiem. Izmaiņu rezultātā projekta aprakstā netiks mainīti produkti aktivitātes. Kāds grozījumu veids šajā gadījumā būtu jāpiemēro? Kā jums šķiet? Lielākā daļā no jums ir atbildējusi pareizi, tie tiešām būs nebūtiski grozījumi, jo tie neskar projekta produktus nekādā veidā. Paldies par šo. Nākošais piemērs. Atbalsta saņēmējs par ietaupīto naudu papildus vēlas iepirkt divus jaunus dronus. Projekta apraksts tiks attiecīgi mainīts. Kāds grozījumu veids ir jāpiemēro? Kā jums šķiet šī gadījumā? Jā, šis ir labs. Trīķi. Lielākā daļa ir atbildējusi, ka tie ir būtiski grozījumi, kas arī pareizi atbilde, jo mainīsies projekta apraksts. Tātad jūsu aktivitātes apraksts mainīsies un tajā kā jauns produkts tiks iekļauti divi jauni droni. Paldies! Atbalsta saņēmēja nosaukums un arī organizācijas reģistrācijas datums ir jāmaina no veselības aprūpes iestādes uz universitātes klīnika. Cita informācija par atbalsta saņēmēju paliek nemainīga. Kāds grozījumu veids ir jāpiemēro šajā gadījumā?
Lielākā daļa no jums ir atbildējusi, ka izvēlētos paziņojumu, tomēr tie ir nebūtiski grozījumi. Jo paziņojums ir tādā gadījumā, ja mainās tikai un vienīgi korespondences adrese. Pārējās izmaiņas nosaukumā, projekta partnera nosaukumā, reģistrācijas numurs šajā gadījumā arī mainās, taču šis būs tādā nebūtiskas izmaiņas. Un, manuprāt, bija vēl viens piemērs, vai ne, izmaiņām, jā. Atbalsta saņēmējs maina revidentu, jeb auditoru. Kāds grozījumu veids ir jāpiemēro šī gadījumā? Tātad lielākā daļa no jums ir atbildējusi pareizi, tas būs paziņojums. Tātad vēlreiz uzsvēršu, ja projektā ir plānots kādu iemeslu dēļ mainās auditors, tiek mainīts auditors, tad tas būs jāsaskaņo paziņojuma procedūrā. Un auditors tiks tad mainīts tādā pat kārtībā, kā sākotnē, tad to apstiprinās vēlreiz ministrija. Jā, gribu piebilst, ka neaizmirstiet par to, ka tikai jums ir auditori varama darbinieki, bet jūsu Baltkrievijas partneriem un Lietuvas partneriem tie ir ārpakalpojumu sniedzēji un tie var mainīties. Jā, tieši tā, paldies. Un vēlreiz... Runājot par izmaiņām un izmaiņu iesniegšanu, pirms jūs, ja ko, pat nerunājot par izmaiņām, bet šajā gadījumā labi par izmaiņām, tad pirms sniedzat sekretariātam oficiālu izmaiņu pieprasījumu, lūdzu sazinieties ar projekta vadītāju neskaidrību gadījumos, vai kad jūs esat konstatējuši šīs izmaiņas, vadošais partneris zvana uz sekretariātu, pastāstot par šiem izmaiņām, savukārt partneri vēršas pie vadošā partnera. Tātad vadošais partneris ir tas, kurš apkopo izmaiņu, radušās izmaiņas un šos izmaiņu jautājumus no visiem partneriem. Un paredziet pietiekami daudz laikā jebkāda veida grozījumu sagatavošanai. Protams, būtiskiem grozījumiem, tas prasīs nedaudz vairāk laika, kā es minēju, nebūtiskiem grozījumiem. Tos vēlams iesniegt nevēlāk kā vienu mēnesi pirms pārskata perioda beigām, jo pārskata iesniegšanas brīdī, atskaitas iesniegšanas brīdī, jums būtu ir jābūt apstiprinātām visām izmaiņām un tām jābūt attiecināmām. Respektīvi, līdz atskaitas iesniegšanas brīdīm lūdzu sakārtojiet izmaiņas, kas ir radušās 6 mēnešu pārskata periodu laikā. Un tad vēlreiz uzsvēršu saskaņojot izmaiņu grozījumu pieprasījumu mēlrakstu ar projekta vadītāju. Un to, ko aicinām tad vēlreiz nedarīt, neveiciet izmaiņas, neinformējot par to sekretariātu, lai neatklājas kāds pārsteigums, painformējot par to, ka jums plānotas izmaiņas. Nebūtiski grozījumi var tikt veikti ar atpakaļējošu datumu, kā es minēju, bet līdz tam brīdim, kad jūs iesniedzat atskaiti, tātad šiem grozījumiem jābūt apstiprinātiem. Sīkāk lūdzam skatīties dažādus grozījumu piemēru veidus mūsu vadlīnijās. Arī latviešu valodā ir doti konkrēti piemēri dažādās projekta dzīves situācijās, kā rīkoties gan tehniskās dokumentācijas gadījumā, gan ar kādu produktu iepirkšanu gadījumā. Un neaizmirstiet kontrolēt to, ka 15% ir tā robeža, kurā brīdī mainās tātad budžetā mazās izmaiņas un būtiskās izmaiņas.
Un kāds no jautājumiem, ko mēs saņēmām pieteikšanā semināram laikā, tātad, vai ir iespējams veikt jau projekta budžeta izmaiņas pašā sākumā? Protams, ka izmaiņas ir iespējams veikt, un mēs neesam noteikuši nekādu termiņu, ka pirmā mēneša laikā projektā nevar tikt veiktas izmaiņas, šādu termiņu nav. Tomēr arī šeit ir jāizvērtē konkrēta situācija, vai jums ir pamats un iespēja veikt šīs projekta budžeta izmaiņas pašā sākumā, ņemot vērā, ja jūs neesat sākuši īstenot aktivitāti, jums nav radušies varbūt reāli ietaupījumi. Pirms tam arī, kamēr vēl nav veikti iepirkumi, nav redzamas reālās izmaksas. Līdz ar to ir jāpavērtē, vai jums ir pamats un iespēja veikt kādas no izmaiņām. Bet projekta sākumā, protams, ka var sākuma stadijā izvērtējot konkrēto situāciju, tās jau var tikt veikt, tas negaidot projektā atskaitas beigas, piemēram, vai atliekot uz projektā īstenošanas beigām pavisam. Un projekta izmaiņu pieprasījumā, kas ir, kad jūs iepazīsities ar tie, kas jau zina projektā, izmaiņu veidlapā, tātad tiek ļoti pamatoti jāprakstā, kas tiek mainīts uz ko, tātad kā bija sākotnēji plānots un kas tad šobrīd ir plānots projektā. Aprakstot gan budžeta pozīcijā izmaiņas, gan arī projekta aprakstā konkrēti formulējot projekta aprakstu pirms un pēc. Kā piemērs tas bija? Paldies, vai ir kādi jautājumi līdz tam, līdz kamēr mēs pārējām uz COVID, vai arī es pāriešu uz COVID, jo arī tas saistās ar izmaiņām. Apvienoties tehniskais sekretariāts ir publicējis norādījumus par projektu īstenošanu COVID laikā, kas ir pieejams mūsu mājaslapā. Es ceru, jūs esat iepazinušies ar šiem norādījumiem, bet ļoti, ļoti daudz, protams, šis ir top jautājums un top tēma šobrīd visiem projektu ieviesējiem. Šeit jūs redzat šos jautājumus projekta īstenošanu COVID apstākļos, kā varēs realizēt klātienes aktivitātes COVID laikā, kas notiks nākošajā gadā, ja atkārtosies šāda situācija, kādas alternatīvas programma ir paredzējusi, kā būs ar ceļošanu starp partneriem, Baltkrieviem. Teiksim, tā apvienotais tehniskais sekretariāts nekādi nevar palīdzēt, nedz atvērt robežas ar Baltkrieviju, nedz mēs arī varam paredzēt, kas notiks 2021. Gadā. Aicinām sakot līdzi tiešām situācijai un noteikumiem, ko ziņo katras valsts nacionāla atbildīgā iestāde veselības organizācijas. Mēs ļoti ceram, ka šī situācija mainīsies jau vasarā. Un skaidrs, ka šīs COVID skara projektu ieviešanu arī sevišķi, jo tos projektus, kuri ir kultūras projekti un kuros plānoti lieli pasākumi, masu pasākumi, izstādes šobrīd projektu ieviesēja, ka šobrīd strādā ļoti veiksmīgi, ir pārgājuši jau uz online pasākumiem, darba grupas notiek online vidē, arī apmācībām tiek izvēlēti šie tiešsaistes semināri, tiešsaistes iespējas. Es teiktu, veiksmīgi partneri to jau īsteno. Kāds būtu ieteikums projektu ieviesējiem? Jā, šobrīd noteikti daudzas aktivitātes jums ir iekavējušās. Tomēr pavērtējiet, cik daudz laika ir atlicis līdz projekta īstenošanas beigām. Varbūt kādas no aktivitātēm jūs varat pārnest, kas bija plānotas beigās, šobrīd sākt ieviest, pārceļot šos te publiskos pasākumus uz nedaudz vēlāku laiku. Redzēsim, kā šī situācija mainīsies. Un tad jau tuvāk esot projekta noslēgumam, protams, ir pieļaujams gan scenārijas projekta pagarināšanai, ja tas būs tiešām nepieciešams. Tas, ko mēs aicinām nemainīt projektā sākotnēji plānotu aktivitāšu mērķi un veidu, respektīvi neplānojiet jūsu aktivitātes tikai kādā no vienām valstīm. Šim aktivitātēm ir jāpaliek ar pārobežu efektu, tātad visiem partneriem ir vienlīdz jāiesaistās. Aktivitātes pa
lokāli pa valstīm, kuras bija plānotas kopīgas, diemžēl viņām ir jāpaliek tādā pat jāsastāv no visiem partneriem, kas bija plānoti. Vai ir kāds jautājums? Pagaidām es redzu, ka sadaļā jautājumi atbildes vairāk jautājumu nav, tā kā varam paiet tālāk. Mums vēl ir divas sadaļas prezentācijā, kuras mums jāparunā. Jā. Un es gribu pievērst arī jūsu uzmanību un uzsvērt, ka pabeidzot mūsu semināru, jums tiks lūgts aizpildīt mūsu vērtēšanas formu. Jā, tas ir ļoti svarīgi un arī projekta īstenotājiem gribu atgadināt, ka tas feedbacks, jā, ko jūs saņēmāt jūsu pasākumu laika, ir jāvāc obligāti, jo tās ir viens no radītājiem jūsu veiksmīga projekta īstenošanā. Un tāpēc palūkšu uzreiz jūs arī aizējot no mūsu semināra aizpildīt vērtēšanas anketu. Par, varbūt par, aizmirst piebilst, varbūt par COVID laika situāciju, izmaiņas projekta formātā var saskaņot ar paziņojumā veidā, jūs vēlaties mainīt klātienes pasākumu uz kādu online pasākumu, tas ir ērti saskaņojums, izmantojot paziņojumu veidu. Paldies. Lūdzu, turpini. Paldies. Jā. Tātad. Turpināsim mūsu prezentāciju. Un tagad runāsim par par mūsu atskaitēm. Kaut kas man te nesanāk īsti, kā es gribēju, bet labi. Ātri iziesim līdz vajadzīgajām slaidām. Un tātad mums ir divu atskaišu veidi. Mums ir progresa atskaite un gala atskaite. Progresa atskaites jūs iesniedzat katru 6 mēnešus. Un, protams, par to sagatavošanu ir atbildīgs vadošais partneris, jeb galvenais atbalsta saņēmējs. Un, tā ir viena atskaita, kura ir iesniedzama sekretariātam, tātad konsolidēta atskaite. Katrs partneris, protams, gatavo savu inputu vai sadaļu šai atskaitei un iesniedz par savu daļu atskaiti sākumā saviem auditoriem, katrs atbalsta saņēmējs, tātad Baltkrievi iesniedz saviem Baltkrievijas auditoriem, lietuviešu auditoriem un Latvijas partneri attiecīgi varamam. Katrs par savu daļu. Ja? Un tad to konsolidēto sastāda vadošais partneris un iesniedz sekretariātā. Progresa atskaitī jūs iesniedzat perioda beigās, tātad pēc 6 mēnešiem. 20 kalendāro dienu laikā auditoriem un tāt 45 kalendāro dienu laikā sekretariātām. Un kopā ar šo atskaiti tiek iesniegta arī tāds dokuments kā maksājuma pieprasījums un
attiecīgi pieprasot nākamo avansu, nākamo finansējuma tranšu, ja, lai īstenotu projektu veiksmīgi, turpinātu un tā tālāk. Kādi pamatojušie dokumenti tiek iesniegti kopā ar progresa atskaiti? Tā ir pavadvēstule un pilnā progresa atskaites e-versija. Tātad tas ir Excelis burtiski, kur tiek aprakstītas visas līdz šīm iztenotas aktivitātes un visi produkti un tā tālāk. Mēs gribam arī uzsvert dotē brīdī, ka sakot ar šo te situāciju pandēmiju, jā, un karantīnu, mēs labprāt, protams, saņēmam visu, kas saistīts ar atskaitēm elektroniskā veidā, un tas ļoti atvieglos mums un jums arī dzīvi, jo nevajadzēs visu skenēt un pārbaudīt, to visu darīt dubultā, tāpēc ļoti aicinam jūs iesniegt atskaites pilno versiju elektroniski, tad ar visiem jūsu pieredījumiem par pasākumiem, par produktiem elektroniskā veidā. Kāds ir tāds sarakstiņš, jā, to dokumentu, kur ir iesniedzami, tie ir uzskaitīti vadlīnijās tabulā 20, visi pilnīgi dokumenti, kas ir vajadzīgi iesniegšanai kopā ar atskaiti. Ar ko atšķirās galā atskaita no progresa atskaites? Nu, burtiski ar termiņiem un termiņu ziņā un kā uzsvers šajā galā atskaitē ir tiek likts uz projekta sasniegumiem, nevis uz projekta progresu, bet uz gala rezultātiem. Un tas šīs galā atskaitas sagatavošanai ir paredzēts lielāks laiks, jā, tad 2 mēneši pēc projekta beigu datuma. Un grivuļus arī pievērst jūsu uzmanību tam, ka kamēr nav apstiprināta atskaite, jūs nesaņemsiet to pēdējo galā finansējumu, kas ir paredzēts no programmas puses, tātad tikai pēc projektā beigām, kad ir iesniegta atskaite un tā ir apstiprināta, jūs saņemsiet to atlikumiņu, jā, to daļu, kas no programmas puses ir maksājama jūsu projektam. Tātad neaizmirstiet ieplanot šo te naudiņu jūsu aktivitātēm jau no paša sākuma, jo tie 20%, jo burtiski tie ir 20% no programmas finansējuma daļas, ienāks jūsu kontā, vadoša partnera kontā, no programmas puses tikai pēc galā atskaitas apstiprināšanas, kad jūsu projekts jau ir beidzies. Un varētu tā notiekt, ka beidzies jau pusgadu atpakaļ. Ja? Tā. Tie pamatojušie dokumenti, tās tabula 20 no vadlīnijām, ir sekojoši. Tātad pati atskaita Excelī, kas ir sastādama audita atskaites, tātad par katru partneri ir jāpieliek klāt auditora atzinums. Maksājuma pieprasījums. No Lietuvas partneru puses ir obligāti dokumenti ekonomiskas klasifikācijas formas, bet tas attiecas tikai lietuviešu partneriem. Objekta nodošanas eksploatācija akts, ja tas tāds ir nepieciešams saskaņā ar Latvijas likumdošanu, pieņemsim. Mikstu aktivitāšu pierādījumi, tad visādi dalībnieku sāraksti, ja tur notikusi kaut kāda sanāksmē, semināris, apmācības, tad šis dokuments ir arī obligāts ar visiem parakstiņiem.
Un citu rezultātu pierādījumi, pieņemsim, jums ir izveidots videoklips vai raidījums, tātad šie pierādījumi arī ir nepieciešami, tos vajadzēs iesniegt elektroniskā veidā un, protams, jūs nevarēsiet video vai radio raidījumu iesniegt citādi, ja? Un arī apliecinājuma vēstules no katra partnera. Vadošajiem nevajag tādu apliecinājuma vēstuli, bet pārējiem partneriem vajag, ka viņi ir iepazinušies ar atskaites saturu, un viņi piekrīt, ka tur viss ir sastādīts tā, kā vajag, ja? Ja atskaiti parakstā pilnvarotā persona, tad pilnvarotas personas apliecinošs dokuments, ja parakstā tā pati persona, kura ir parakstījusi no jūsu organizācijas puses to granta līgumu, dotācijas līgumu, tad tā pilnvara nav vajadzīga. Tā. Ko darīt un ko nedarīt? Tātad sekojiet instrukcijām par atskaites formas aizpildīšanu, pamatojiet visas atkāpes, piemēram, laika grafikā, pat pastāvīgi vāciet pierādījumus, par kuriem es jau tikko teicu, par aktivitāšu īstenošanu un sasniegtiem rezultātiem. Veiciet visus pasākumus, un infrastruktūras, gan aprīkojuma to fiksāciju. Mums ir obligāta prasība likt tos saucamus stikerus vai uzlīmes uz visā aprīkojuma un iekārtām. Tātad šos vajadzēs bildēt un likt pie atskaites arī. Vāciet pierādījumus tiešsaistes pasākumiem, tāds kāds pasākums mums notiek šodien. Tātad mēs, protams, taisām printskrīnus un ieteicam jums darīt to pašu un likt klāt pie atskaites. Un gribu vēl pateikt, ka drīzumā tiks publicēta instrukcija par progresa un gala atskaites aizpildīšanu. Mēs pie tās tagad ļoti aktīvi strādājam. Ko nedarīt? Nemainiet un neparvaidojiet atskaites formu, jo tas apgrūtina darbu gan jums, gan mums pēc tam. Nepietiekama informācija projekta aprakstošas sadaļā. Tā ir viena no kļūdām, no atbalsta saņēmēja puses, tad lieciet visu informāciju, kas saistīta ar jūsu pasākumu tajā aprakstojušā daļa. Nesniedziet atsevišķi atskaiti par katru atbalsta saņēmēju, arī tāda kļūda ir. Mēs esam saskarušies ar tādam problēmu. Un negaidiet pēdējo brīdi, īpaši tad, kad nepieciešams mūsu sekretariāta atbalsts. Uzreiz jautājiet, ja jums rodas jautājumi, tad mēs labprāt jūs pakonsultēsim un palīdzēsim. Tātad publicitātes prasības. Jūs jau visi zināt ļoti labi mūsu logotipus, tātad Eiropas Savienības karogs un programmas logotips. Tie ir divi obligāti elementi un trešais frāze par ES finansējumu zem karodziņa, šo programmu finansē Eiropas Savienība. Šie trīs elementi jāizmanto ļoti aktīvi uz visām aprīkojumā, uz visiem produktiem, uz infrastruktūras, visur jābūt šiem trim elementiem. Vairāk informācijas jūs atradīsiet mūsu mājaslapā. Mums ir izveidota speciāla sadaļa mājaslapā Beneficiary Zone, jeb zona īstenotājiem, ieviesējiem. Un tur ir atsevišķā sadaļā Visibility Information and Communication vai publicitāte informācija un komunikācija. Un tajā sadaļā jūs redzēsiet pilnīgi visas atrunas, tā saucamus disklēmerus un kas tiek likts kādā produktā,
publikācijā vai videoklipā vai audio ierakstā un tā tālāk. Vēl nedaudz par publicitātes prasībām. Tātad katrs atbalsta saņēmējs, jeb katrs partneris projekta ietvaros, vismaz divus rakstus publicē presē, papīrā veidā vai interneta mediju portālos. Un tā ir obligāta prasība, kas izriet no mūsu vadlīnijām. Par to ir atbildīgs katrs partneris, un mēs ļoti stingri sekojam līdzi šai prasībai. Jābūt arī, šīs ir minimālas prasības, teiksim, jā, no katrā projekta un no katrā partnera. Jābūt informācijai katrā partnera mājaslapā izvietotāji par to, ka tiek iztenots tāds un tāds projekts, ir iesaistīti tādi un tādi partneri, projekts tiek iztenots tāda un tāda Latvijas, Lietuvas un Baltkrievijas programmā, un ir piešķirts konkrēts finansējums eiro. Varbūt arī aprakstiet nedaudz savu projektu, kā īsumā, kāds ir mērķis, kādi uzdevumi tiks risināti un kādi būs rezultāti. Vēl viena prasība ir informatīvs plakāts telpās. Šeit gribu piebilst arī, ka jūs varat uztaisīt, pieņemsim, rolapu, tādu kā aiz manis. Un jūs uzreiz, kas saka, jums nevajadzēs printēt ārā katram pasākumam to plakātiņu nelielu, jā, vai A3 formatā, vai tur A4, jā, nesanāk A3. Un jūs varat izmantot mierīgi tādu skaistu rolapu un visos publiskajos pasākumus viņu likt un attiecīgi bildēties pie šī plakāta, pie šī rolapa stendā, un tad jums būs tā visa publicitāte uzreiz. Šo te saturu var mierīgi saskaņot ar mani, jo tas ir mans lauciņš, es esmu informācijas speciālists, un rakstiet man droši, es jums ieteikšu, ko tur likt, ko nelikt, un kādas prasības mūsu programmai ir attiecību uz šo produktu. Arī ieteicam visu publikāciju masu medijos, tātad kopijas iesniegt 5 darba dienu laikā mums, jo mēs tad uzreiz redzam, kur jūs likāt to informāciju, varam padalīties ar to un it īpaši gribu uzsvert jūsu uzmanību tam, ka ir jālieto sociālie tīkli, ja? Mūsu programmai ir Facebook lapā, Baltkrievijas pusē ļoti aktīvi tiek izmantots tāds resurs kā Vkontakte un droši izmantojiet savos sociālos tīklus un lieciet hashtagus un tegojiet arī mūsu programmiņu savos ar projektu saistītās ziņās, un tad mēs varēsim arī jūs pareklamēt bezmaksas. Mums vēl būs seminārs, atsevišķs webinārs par komunikācijas prasībām, un gribu par to arī atgadināt, ka reģistrācija ir atverta. Tas webinārs notiks 10. jūnijā jau drīzumā, un jūs varat uz to reģistrēties, vai jūsu PR speciālisti var droši izmantot šo iespēju. Tur mēs runāsim jau detalizētāk par šo tēmu. Tātad, pirms jebkādu komunikācijas darbību jūs veicat, konsultējieties ar mums. Tātad, latviešus aicinu konsultēties ar mani un saskaņot visus publicitātes materiālus ar mani.
veiciet aktivitāšu fotifikāciju, tātad fiksāciju, kā es jau minēju, visus pasākumus bildējiet un lieciet pie atskaites jūsu bildes. Uz tām bildēm, protams, mēs sagaidām visu to saucamo visibility, tātad publicitātes prasības, ES emblēma vai karoks un programmas logo redzamā vietā. Ko nedarīt? Neaprobežojieties tikai ar minimālām prasībām, dariet vairāk, un tad par jūsu projektu zinās plašāka auditorija, un neizmantojiet projekta publicitāti, tikai lai vienkārši pateikt par to, ka jums ir tāds projekts. Ja? Pēc iespējas orientējieties uz jūsu auditoriju, tātad, ja tie ir jaunie cilvēki, jaunieši, tad izmantojiet sociālos tiklus vairāk, jo paši zinat, ka ja jūs neesat Facebookā pašlaik, jā, tad par jums jaunatne nezin. Pēdējā tēma ir projekta noslēgums. Ja jums šķiet pēc projekta beigām, ka viss ir galā, tad tās tā nav, nekas vēl nav beidzies. Un jums priekšā vēl daudz, kas ir jāizdara. Tātad projekta noslēguma un pēcnoslēguma periods. Pabeidziet visas projekta aktivitātes līdz projekta īstenošanas perioda beigām. Sāciet gatavot informāciju projekta galā atskaitei divus mēnešus pirms projekta beigām, jo jūs zinat, ka jums uzreiz būs jāiesniedz šī atskaite, lai pēc iespējas ātrākā laikā dabūtu to pēdējo finansējuma daļu. Nekavējoties uzsāciet projekta izvērtēšanu un izmaksu pārbaudi pēc projekta īstenošanas perioda beigām. Uzturiet labu sadarbību un saziņu ar saviem partneriem, jo tikai no stipras partnerības ir atkarīga laba projekta ieviešana. Un nozīmējiet projekta kontaktpersonu 6 mēnešiem pēc projekta beigām, lai sekretariāts varētu kontaktēties un visus jautājumus, kas saistīti ar projekta noslēgumu, atrisināt, nepazūdiet vienkārši, jā, tā kā, lai ir tā kontaktpersona. Pēc gala maksājuma veikšanas, tātad 5 gadu periods priekšā, jums obligāti jāsaglabā visi rezultāti, visa dokumentācija, iekartas infrastruktūra, kas tika finansēta no projekta, un to uztur attiecīgi atbalsta tā saņēmēja. Tātad jūs nevarat nodot kaut kādu objektu, kas ir uzcelts vai renovēts projekta ietvaros kaut kādai citai organizācijai. Par to ir jāatcerās. Glabājiet visu ar projekta saistīto dokumentāciju, origināli, kopijas pie sevis, tātad organizācija, jo būs auditi, būs pārbaudes un jums jāsaglabā tas viss normālā kārtībā. Ievērojiet programmas informācijas un publicitātes noteikumus visiem produktiem. Nodrošiniet vadošas iestādes, kas ir mūsu gadījumā Lietuvas iekšlietu ministrijā un sekretariāta un citu ES organizāciju brīvu piekļuvi projekta dokumentiem, informācijiem, objektiem, pārbaudes un kontrolas nolūkos. Mums ir aptauja, cik es atceros par projekta noslēgumu. Jūs tagad redzat to savos ekranos.
cik daudz gadus pēc projekta realizācijas beigām jūs ir jāglabā projekta dokumentācija un jānodrošina projekta rezultāti. Mums ir varianti 5 gadi, 7 gadi, 10 gadi. Šis ir ļoti, kā saka, viegls jautājums. Es tikko par to runāju. Paldies! Un 100% jūs atbildējat pareizi, tā kā 5 gadi. Tātad ES finansējuma atmaksa. Projekta rezultātu ilgspēja radītajiem rezultātiem jābūt publiski pieejamiem un bez maksas. Tātad jūs nevarat sākt par maksu, tur nezinu, pārdot biļetes uz kaut kādiem, uz kaut kādām tur izstādēm un tā tālāk. Un 5 gadus jānodrošinā tā bezmaksas pieeja. Rezultātiem ir jābūt taustamiem un ilgspējīgiem un jānodrošinā to aktīva izmantošana pēc projekta ieviešanas. 5 gadi, ja? Un kas notiks, ja 5 gadu laikā, tas ir mūsu drauduslaids, 5 gadu laikā pēc projekta noslēguma, projekta finansēta infrastruktūra tiek būtiski mainīta, ietekmējot tas raksturu, mērķus vai īstenošanas nosacījumus. Kā rezultāta varētu tik apdraudēti tā sākotnējie mērķi, tātad ES finansējums būs jāatmaksā. Programmas vadošajai iestādei, mūsu gadījumā Lietuvas iekšlietu ministrijai. Nepamatoti samaksātas summas tiks atgūtas proporcionāli laika posmam, par kuru prasība nav tikusi izpildīta. Tā, varbūt es tagad neredzu to sadaļu jautājumu atbildes, tūlīt apskatīšos. Varbūt kolēgi var atbildēt uz šo jautājumu, kas ir atdušies. Mums ir viens no palikušajiem jautājumiem vēl, vai pirms projekts vēl nav sācies, nav parakstījis granta līgums, vai jau var sākt reklamēties. Tiešām var, tikai uz priekšu. Jā, droši var reklamēt, tikai labi būs, ja jūs pateiksiet par jūsu aktivitātiem jau iepriekš un varēsiet uzmanību pievērst jūsu projektam. Nākamie webināri mums būs vēl tuvākajā laika divi, tātad 10. jūnijā publicitāte, informācija un komunikācija un 17. jūnijā budžets, jūsu projekta budžets un izmaksu attiecināmība. Mēs runāsim dziļāk un detalizētāk par šādām tēmām. Tāpēc aicinu reģistrēties. Mūsu kontakta informācija, nu, kā es jau minēju, Facebooks, droši rakstiet mums kaut kādus jautājumus Facebookā un arī mūsu kontakti ir pieejami mājaslapā. Kontaktu sadaļā, tur jūs redzēsiet kontaktus visiem jūsu projektu vadītājiem. Tie var būt ne tikai Līga, ETA, bet arī citi mūsu kolēgi no Viļņas, lietuvieši un baltkrievi tur strādā. Un paldies par jūsu uzmanību. Un, viens jautājums bija. Jā, es atvainojos, Lolita, mums ir iespēja, varbūt kāds no klātesošajiem klausītājiem vēlas uzdot kādu jautājumu šeit tiešsaistē, jūs varat izmantot opciju pacelt roku. Tā kā paceļot roku. Jā, laika mums ir vēl. Mums vēl ir nedaudz laiciņš. Jā.
Un vēl ir jautājums, lai mēs parādām saiti ar tēmturiem. Mēs gribējam, tātad gribējam akcentēt to, ka gan video, nu, varēs atkārtot, gan video būs pieejams vēlāk, gan arī prezentācija būs atsevišķi publicēta, tad visa informācija būs pieejama, visu varēs dabūt. Jūs varat tā, mēs redzam, ka viena roka ir augšā. Sveiki, var runāt, ja? Jā. Jā. Jautājums ir par hashtagiem. Lūdzu, ierosiniet, kādā veidā veidot hashtagus specifiskam projektam. Jums tur bija tā kā apakšā jau minēti, tie laikam ir par projektu grupu kopumā. Bet kādā veidā veidot hashtagus par specifisko projektu? Paldies. Nu, cik es atceros, jūsu projekts ir saistīts ar dabas aizsardzību un to vīdi, tāpēc droši vien jāizmanto to tādus atslēgas vārdus, kuri varētu būt saistīti ar jūsu aktivitātēm un jūsu projektu konkrēti, ja jūs aizsargat dabu, tātad izmantojiet tādus atslēgas vārdus, kuri ir, liecina par to, ko jūsu projekts dara. Ja? Un neaizmirstiet arī angliski izmantot tos nosaukumus, ne tikai latviešu valodā, jo jūsu tad, ziņas un jūsu projekts būs tiks reklamēts lielākam lokam, teiksim tā. Paldies. Vēl varbūt kādu grib pajautāt kaut ko? Kamēr ir iespēja, kamēr visi esam kopā, var vēl padalīties pieredzē? Vai arī visi jau pusdienās grib? Droši vien jau ir laiks pabeigt mūsu semināru. Eta, tu redzi jautājumu? Par tēm turiem, jā? Jā. Nu, jā, es... Es gribu atgadināt, ka mēs šo te ierakstu izliksim mūsu mājaslapā, un tur redzēsiet gan prezentāciju, gan jautājumus un atbildes arī. Tātad, liels paldies visiem par aktīvu dalību un yes. Lai veiksmīgi īstenojas jūsu projekts. Vēl veiksmi? Jā, paldies, paldies, ka klausījāties, paldies, ka uzdevāt jautājumus un atgādinu par iespēju sazināties ar savu projektu vadītāju vai ar mums, protams, rakstot vai zvanot ne tikai šādā formātā. Tā kā, ja ir kāds jautājums, tad droši rakstiet vai zvaniet. Mēģināsim atbildēt pēc iespējas. Un atgādinu arī, ka es esmu Daugavpilī un es strādāju un var man rakstīt, zvanīt un mēs varam arī sarunāt klātienes tikšanās, ja jūs nebūsiet 25 cilvēki, tad uzreiz varam sarunāt un tikties un kaut ko dziļāk varbūt izrunāt vai pakonsultēties. Tad neaizmirsiet aizpildīt mūsu vērtēšanas anketu, jā, kas būs pieejama, kad jūs iziesiet no mūsu mītiņa. Paldies, kolēģis arī. Paldies, kolēģiem. Paldies, kolēģiem.